Re, viss ēters ir te! Kamēr Saeimā šomēnes diskutēja par grozījumiem izglītības likumā, kas paredzēja atkārtot vardarbīgus skolēnus uz laiku sūtīt mājmācībā, vairākas nevalstiskās organizācijas pret to iebilda, norādot, ka tas faktiski liekas izglītības iespēju šiem skolēniem, bet nerisinās pašu mobinga problēmu. Šie likuma grozījumi netika iekļauti, tomēr vardarbībā cietušo bērnu vecāki pamatot norādīja, ka ir nekorekti jautājumu atstāt bez konkrētiem praktiskiem risinājumiem, kas uzlabotu skolas vidi un palīdzētu bērniem nekļūt par vardarbības upuriem. Šorīt mēs skaidrosim, kāda risinājuma jau pašlaik ir pieejami un kas tiek rosināts nākotnē, lai skolās veidotu pozitīvu vīdi. Un studijā mums ir pusauģu resursu centra vadītāja bērnu psihiatri Aneta Masaļska un uzvedība LV vadītāja Līga Bērziņa. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā jūs teiktu, kāda ir tā situācija, ja mēs to bāzi, platformu sākumā vēlreiz iezīmējam, kā jau mēs to ierasti daram sarunu sākumā skolās saistībā ar šo vardarbību? Vai to vispār ir viegli mērīt, lai saprastu arī dinamiku, uzlabojumus kādus? Ir atskaites sistēma, reģistri, ziņošanas vietnes kaut kādas? Es domāju, ka valsts kontrole mums parādīja ļoti veiksmīgi savā ziņojumā par to, kāda ir tā kopējā situācija Latvijā, ka mēs ļoti daudz lietas neesam izdarījuši. Un tāpēc jau daudz arī nevalstiskās organizācijas un profesionālās asociācijas iestājās par to, kad nevar šādi risināt šo te jautājumu. Un kopēji, nu, mēs zinām pēc visiem pētījuma datiem, ka Latvijā bērni no mobinga cieši ļoti bieži un daudz, un tas ļoti tāds negatīvs rādītājs kopēji ir. Tāpatās mēs neesam ieviesušas ne pirmskolas izglītības iestādēs atbalsta sistēmas ne bērniem, ne arī pedagogiem. Līdz ar to, tāpēc arī tagad ir tie rezultāti, kādi viņi ir patreiz. Jā, bet kā jūs teikt, kas tad mudina bērns uz vardarbību, uz agresiju? Nu, no vienas puses zinu, ka ir ģimenes, kur saka, nu nekas, biezāk ādu dabūs šādi norūdoties, bet, protams, katrs gadījums var būt ārkārtīgi sāpīgs un arī atstāt nopietnas sekas tiešām gandrīz visu dzīvi. Nu, uzvedība kā tāda jau nav nekas nenormāls. Mēs visi kaut kā reaģējam kaut kādās situācijās. Un uzvedības traucējumi veidojās vidē. Un ja tā vide ir agresīva vai attiecīgi ļoti izaicinoša, tad arī var veidoties kaut kādi noturīgi uzvedības traucējumi. Bet mums kā pieaugušiem ir jāmāc bērniem, kāda ir tā vēlamā uzvedība. Un tāpēc ir būtiski skolās, taisni pašās skolās, mācību iestādēs veidot šīs preventīvās programmas, nevis kaut kur ārpus skolu vides. Līga, šeit jūsu pārstāvētās vietnes nosaukums jau arī saka priekšā uzvedība LV. Nu, tad kā mēs varam, var tā iedeistīt? Lūk, pareizais uzvedības modelis, vai tas būtu caur kādu preventīvo grupu vai caur vecāku sniegtu piemēru, stāstu? Kā tur ir? Tas, ko Aneta arī jau minēja, ka uzvedība parasti rodas vidē, un turklāt, runājot arī par sarežģītu bērnu uzvedību, ir jārēķinās, ka tai ir kaut kur sākums, tai ir kaut kādi cēloņi, un noteikti ir jāskatās šī te vardarbība kontekstā. Un, nu, tā kā neslēpsim, arī pieaugušie ir vardarbīgi, un arī tas, ko mēs redzam šajā te skolu vidē, strādājot tā kā ar klasēm, tas, ko mēs redzam arī no Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas ziņojumiem, ka ir ļoti daudz ziņojumi tieši par pedagogu vardarbību pret bērniem. Tāpat tās ir arī ļoti daudz zināms faktiski par šo te neveselīgo klimatu skolās. Es tikai piebildīšu, ka arī par skolēnu vardarbību pret pedagogiem. Jā. Arī vēl viena problēma, par ko vispār netiek runāts. Jā, tieši tā. Un arī starp pieaugušo savstarpējo vardarbību. Un līdz ar to mēs nedrīkstam skatīties un izraut ārā vienu konkrētu vardarbības veidu. Mums ir jābūt pietiekami gudriem un pietiekami drosmīgiem skatīties uz šo problēmu kontekstā. Ja, jo, piemēram, ir klases, kur ir agresīvi bērni, bet tajā pašā laikā sākošos notikumus risināt, mēs uzzinām, ka klasē katru nedēļu mainās klases audzinātājs. Katru nedēļu mainās stundu saraksti. Un tur ne tikai bērni kļūtu agresīvi un trauksmaini, bet arī jebkurš pieaugušais darba vidē, redzot katru dienu jaunu vadītāju, kļūtu tramīgs. Bet tur atkal mēs zinām šos fonu iemeslus, ja, kas ir saistīti gan ar pedagogu piemību, gan kādu laiku tas bija ar veselības lietām un izolācijām cieši saistīts. Nu, tas ir, nu, nezinu, tas mezgls ir pārcērtams vispār. Es saprotu, ka mēs par tiem resursiem arī parunāsim, ko jūs esat pusauģu resursu centrs tieši apkopojuši, kas ir pieejams gan šodien, gan plānots rīt. Bet, nu,
cik jūs redzat vispār iespēju to Gordiju mezglu pārciest tur tādu mazu īlentiņu tur bakstīt atšķetināt to mezglu vaļā vai. O jā, noteikti. Pirmais ir tā kā pedagogu cieņpilna izturēšanās pret jaunajiem pedagogiem, jo tāpēc, ka mēs ļoti labi zinām problēmu, ka jaunie pedagogi nenoturās skolās, un viņi nenoturās skolās ne jau dēļ tā, ka viņiem būtu zema alga, viņi nenoturās dēļ tā, ka viņi nav sagatavoti arī šī te iekļaujošās izglītības sistēma, tā kā saņemt bērnus tiešām ar nozīmīgiem uzvedības traucējumiem, kas nāk arī no speciālajām izglītības iestādēm, viņi pašlaik tiek vienkārši brutāli iemesti skolā bez sagatavotības. Un, diemžēl, tas nav noslēpums, ka tieši jaunie pedagogi ir tie, kas arī saņem vissarežģītākās klases. Un tie, kas arī aiziet tālāk prom, no jo tāpēc, ka vienkārši viņi sāk par sevi slikti domāt un viņi atrod citu darbu. Bet man mazliet es arī gribētu tā kā varbūt paskaidrot mūsu skatītājiem, kurā brīdī mēs runājam tiešām, vai jebkurš mobinga agresijas gadījums ir tiešām uzvedības traucējumi, vai nu, tā ir vienkārši bezkaunīga uzvedība? Nu, taču visu laiku gadu gadiem tādas ir bijušas. Nē, nu, mēs par tādu, nu, tie uzvedības traucējumi jāsaprot plašāks jēdziens, un mēs nevaram teikt, ka tas ir tikai mobings. Tā, piemēram, tie ir nediagnosticēti kaut kādi psihiatriski traucējumi, piemēram, tas pats UDHS, nu, ļoti daudz ir runāts arī televīzijā un daudz, kur tas ir viens no, jo šie bērni ļoti impulsīvi, traucējoši, un tā ir viena grupa, un apmēram pēc statistikas katrā klasē vismaz 2-3 tādi bērni ir, un viņi ļoti traucējuši. Tad ir bērni ar neirālās attīstības traucējumiem, kas attiecīgi arī, teiksim, aktīvi reaģē uz dažādiem kairinātājiem, kas ir apkārt vidē pret gaismu, pret skaņu, un līdz ar to viņi nevar iekļauties, un viņi attiecīgi arī ar uzvedību reaģē. Ir bērni ar mācīšanās traucējumiem, ir vienkārši bērni, kas cieši no emocionālas vardarbības, piemēram, ģimenē, kas atnāk, un tādajādi izgāž savas emocijas, to sauc par emociju pārnes uz citiem bērniem, piemēram. Tā kā mēs nevaram runāt tikai par, nu, teiksim, mobingu kā tādu. Tas ir jāsaprot plašākā kontekstā. Šī, protams, ir tēma, tas lielo tē jāsaka, ko mēs visu noteikti neizrunāsim, bet mums jāiezīmē tas sarakstiņš vismaz īsumā. Tad par šo laiku, kas jau ir pieejams, un par tuvāku tālāk nākotni, kas būs pieejams, es saprotu, pusaudžu resursu centrs ar kolēģiem, profesionālajiem, akadēmiskiem ir apkopojuši tādu lielu resursu sarakstu. Kas tie ir, cik plaši ir palīdzības avoti? Vai runa ir par zivi, teiksim tā, saņemt palīdzību, vai arī par makšķeri, kā to sadarbību veicināt labāk? Nu, tas, ko mēs apkopojot kopā ar visām organizācijām, veidojām tā kā koncentrējoties to, kas ir jau patreiz pieejams, tad respektīvi ir top 4-7 programmas bērniem. Valsts ir piešķīrusi finansējumu, un tur pašvaldībām ir jābūt pašām aktīvām, lai šo finansējumu paņemtu un attiecīgi ieviestu pirmskolas izglītības iestādēs. Tāpat ir iespējams veidot šos te uzvedības individualizētos plānus. Valsts bērnu tiesību aizsardzības birojas arī piedāvā šādu pakalpojumu. Tad uzvedība.lv, teiksim, piedāvā dažādi savus metodiskos materiālus, spēles, iespēju konsultēties par sarežģītiem gadījumiem. Pusaudžu resursu centram ir mentālās veselības tālrunis, par kuru var zvanīt gan vecāki, bērni, pedagogi, un kurš var saņemt klīnisko speciālistu konsultācijas. Platforma daudz līga, tam visam var tikt klāt laicīgi. Par to, es domāju, kā jūs jūtat, vai tie, kuriem vajag, uz ko tas ir vērsts, vai arī trāpa šajā. Un cik liela ir interese? Faktiski tas ir, resursi ir daudz, un, bet šajā brīdī, ja, tad šis signāls ir par to, ka bērnam ir jāiet prom, daudziem pieaugušiem ir vieglāk, vienkārši nav bērns, nav problēmas, bet tie pieaugušie, tie pedagogi, arī tie vecāki, kuri meklē, viņi atrod, un viņi atrod pietiekami saulaicīgi šos te, nu, gan šos te risinājumus, gan arī šo te padomu. Tikai lielākais, tiešām vissarežģītākais situācijas ir ar ļoti smagām uzvedības problēmām, faktiski, kur nav gan ne valstī, ne padoma, ne resursu, ne arī nav, ne tā, pedagogi nav trenēti tam. Jā, un tad jau tas ir no šiem te, ja šie te resursi, kas tagad ir apkopoti, tie ir īstermiņa risinājumi, tad šajā brīdī tiešām tas ir aicinājums Izglītības ministrijai jau skatīties sīkāk un tiešām apmācīt praktiski pedagogus strādāt ar šādām sarežģītām metodēm. Noteikti aršanas lauks ir ļoti plašs, un es saku vēlreiz paldies, ka bijāt šodien pie mums, lai šī lauka, nu, tos parametrus iezīmēt apmēram, jo tur darba, protams, ir ļoti daudz gan tuvākā, gan tālākā termiņā, bet, nu, ar kaut ko ir jāsāk. Paldies, ka izstāstījāt būtisko. No Pusaudžu resursu centra pie mums bija Aneta Masaļska un arī dzēna no uzvedība LV Līga Bērziņa. Runājām par to vardarbību, kas skolās diemžēl ir vērojama, un ne tikai tur
tas konteksts ir krietni plašāks dažādās sociālajās grupās.